9. augusta Eurojackpot izlozē laimējuši skaitļi. Pirmais skaitlis 4. Otrais skaitlis 49. Trešais skaitlis 20. Ceturtais skaitlis 21. Piektais skaitlis 2. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis 9. Otrais papildu skaitlis 10. Eurojackpot izlozē laimējuši skaitļi 2, 4, 20, 21, 49 un papildu skaitļi 9 un 10. Bet tagad laiks palūkoties, kā tad veicies šīs nedēļas Eurojackpot izlozes dalībniekiem. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Eurojackpot uzkrājuma prognoze nākamajai izlozei 75 miljoni eiro.